Ho, ho. Šodien ļoti interesanta tēma atkal. Honda Civic 1.7 CTDI hatchbacks ar 74 kW jaudu. Šeit mums tālu dzinēja audijas bloks EDC 15C7, tieši tāds pats kā Kia Sorento. Tad, ko mēs šeit redzam aktuālajās vērtībās? Kļūda mums bija tāda, kad nestrādā reāla turbīna. Ejam iekšā aktuālajās vērtībās, veram vaļā, kur mums ir mūsu turbo, spiežam time profile, un re, kur mēs redzam boost pressure in bars. Tātad viens bars šobrīd pūš mums īm iekšā spiedienu, nu mēģināsim braukt, līdz šī turbīna mums pārstrās strādāt. Tā, redzam, cik ļoti skaisti viņa pātrinās. Kameru praktiski nevar noturēt, bet ir ok. Kā jau Honda Civic, protams, sportisks automobilis. Un mēs redzam, kas mums notiekās. Vot tieši šis ir tas moments, tātad turbīna principā pilnībā pārstrāja strādāt. Spiediens ieplūdes sistēmas traktā ir 0 bāru. Tātad vairs mums arī nav sākumā uzdotā viena bāra, tad principā pilnībā atslēdzās. Teiksim tā, un atkal, ja mēs ejam atpakaļ uz kļūdu atmiņu, ejam iekšā kļūdu atmiņā, tad šobrīd mēs redzam, ka mums ir divas skaistas kļūdas. P0238 boost pressure sensor, tātad turbīnas spiediena sensors, kaut kas nav kārtībā ar voltāžu, un otrs ir tas, ka tieši šis te spiediena sensors raida kļūdainu signālu. Pressure sensors signal faulty. Tātad, ja mēs ejam atpakaļ, nodzēšam šīs te abas kļūdas, vai arī to pašu mēs izdarām noslāpējot dzinēju un iedarbinot dzinēju. Notiek tieši tā paša darbība, kļūdas automātiski tiek nodzēstas, restartējot aizdedzes sistēmu, pārbaudam vēlreiz, vai mums kļūda nav. Šobrīd automobili neslāpējām, tikai ar kompjūteru nodzēsām kļūdas, ejam atkal aktuālajās vērtībās. Un atkal viss ir skaisti, viens bars. Automobils pātrinās, viss notiek līdz brīdim, kad atkal viss beidzās. Tā kā šobrīd, nu, lielā mērā laikam tas viss būs jāliek virsū mums uz spiediena sensoru, jo par to arī tieši ir kļūda. Kaut gan grūti pateikt, protams, vienmēr var arī būt vainīga pati turbīna, turbīnas wastegates, pārplūdes vārsts, bet nu šobrīd, jā, šobrīd spiediena sensors liekas, ka viņš ir kļūdains. Kaut kā tā. Ieliec laiku, paraksties. Atā!